Sveiki, mani sauc Diana, un pašlaik mēs esam Bikernieku trase, kur šodien bija pēdējais drifta treniņš, un jau rītdien jums būs iespēja redzēt pirmos šī gada sacensības profesionālajā driftā. Šī treniņa laika labu rezultātu uzradīja Kristaps Blušs, kas gandrīz visu trasi pagāja driftā. Kā arī var atzīmēt Ervinu Žuku, kas trenēs tandēma ar Nikolaju Makarovu un Ivo Cirulisu, kas diemžēl nogāja no trases, tāpat kā Ervins Žuks. Ceram, ka mašīnas būs kārtība un sportisti varēs piedalīt sacensības, bet jūs mēs gaidām rītdien 13.00 Bikernieku trase, pirmas šī gada sacensības profesionālajā driftā. Atā!